Ukrainas neatkarības dienā un dienā, kad aprit pusotrs gads kopš tā drausmīgā rīta, kad pasauli pamodās ar ziņu, ka Krievija ir iebrukusi Ukrainā un ir sācies karš, gribas novēlēt uzvaru un gribas novēlēt arī milzu spēku. Spēku vajag te Kijevā, spēku vajag Donbasa frontē, spēku vajag ātrās palīdzības automašīnā stāvot pie mīnu laukiem, dodoties ienaidnieku teritorijā, lai no okupantu rokām izrautu savu bērnu. Tam visam vajag milzu spēku. Un milzu spēku vajag arī tiem, kas Ukrainu turpina atbalstīt Latvijā un visā pasaulē. Un spēku izturēt par spīti visam es atradu nelielā Ukrainas ciemā. Tur ēkas ir sagrautas, bet spēks un izturība tur ir. Un tur ir 9-gadīgais Ģīma, kurš blakus savas sagrautās mājas sienām un šķūnim, kur viņi tagad dzīvo, ceļ pats savas ēkas, visiem, kuriem māju vairs nav, un pat kaķītim. Līdzenu lauku ieskauts neliels Ukrainas ciems. Dienas vidū tas kā pamiris. No teju 2000 iedzīvotāji ciemā palikusi viens saujiņa, arī no paša ciema. Pēc Krievijas armijas postījumiem un dedzināšanas pāri nav palicis daudz. Vien nosaukums – Mirne, mierīgais. Ciema nosaukums un realitāte, kas tajā tagad paveras, var teikt, ir divas dažādas pasaules, jo tas ilgstoši atradās uz pašas frontes līnijas. Ceļa malā lādiņu atlūzas, iedzīvotāji tās sakrāvuši kaudzēs, bet silti un laipni postažas vidū Mirnē mūs sagaida Nadežda Streļčuka. Viņa ar vīru Anatoliju un diviem bērniem, Jūliju un Dimu, kuri ir zaudējuši savus vecākus un tagad ir viņu aizgādībā, ir atgriezušies no Rietumu Ukrainas, kur veselu gadu patvērās no kara šausmām. Ģeķi doma. Bērni gribēja uz mājām un arī atbraucām, bet viss ir sadragāts. Bērniem sadeguši velosipēdi, viņi raud. Bija mums arī balts sunītis, vairs nav. Tagad jauns pieklīdi paņēmām. Varam aiziet apskatīties. Šie ir mūsu logi, mēbeles, sienas, viss, kas bija mājās, leduskaps, televizors. Lūk, kur tas viss tagad ir. Холодильники, телевизор, все вот это вот оно где сейчас. Все. Садите. Lūk, bija mūsu māja. Вот это был дом. Tas arī viss, kas palicis no tās pāri. Doma. Galvenā dzīvošana tagad ir iekārtota šķūnī. Вот так вот дедушка спит. Tā lūk, tur vectētiņš guļ. Nolikām leduskapi galdiņu, ko labi cilvēki iedeva. Tā mēs tas šķūnī kopā ar žurkām pelēm. Griestus izsitām ar plēvi, lai nebiežtu uz galvas. Tā arī dzīvojam. Ko darīt? A što delat? Kamēr ir vasara un silts, tā dzīvot var. Bet kā būs ziemā, grūti pat aptvert. Pacmetniece Jūlija nav mājās, bet no ciema centra atskrien 9-gadīgais Dima un tulīt vad rādīt visas zudušās lietas. Tur bija matracis, velosipēdi. Tas ir manas māsas, pilnīgi jauns bija. Tas ir vectētiņa. Un manējais pašā apakšā. No citas kaudzes Dzima iznes televizoru atliekas. Tā visa vairs nav. Un kamēr lielā māja vēl ir drupās, tikmēr Dzima dārzā uzcēlas pats savu patvērumu. Lūk, te ir mana māja, te ir loks. Šīferi uzliku. Apakšā sijas. Sienas kārtīgas. Un arī kaķim, sniežinkā, jeb sniedziņam, ir tapis namiņš. Dzima saka, ka ar draugiem īpaši netiekas, jo esot saimniecībā ļoti aizņemts. Turklāt katru dienu brauc uz netālo staciju skatīties uz vilcieniem, jo dienās vēlas kļūt par mašīnistu. Bet lai gan vēl ir augusts, jāsāk domāt arī par mācībām. Dzīvoju Hersonā, skola ir, bet tagad tur ir bīstami, tāpēc mācāmies attālināti. Var pamācīties? Nu tā. Dzīma un Jūlija kopā ar vecvecākiem ir apņēmības pilni palikt Mirnē. Nevar atstāt mammu, kura guļ ciema kapos. Te ir mana mamma. Viņa nomira 2019. Gadā, kad man bija 4 gadi. Atradu šķēmbu. Varbūt kaut kā ir atlidojusi vai arī atlūzusi no kaut kā. Nezinu.
Un lūk, redziet, viens šķēmas gabals mammai taisni sirdī trāpījis. Dzīma pie māmas nāk bieži un uzmanīgi, katru reizi arī riskējot, jo tāpat kā Mirnes ciema dārzi, lauki un ceļmalas, arī kapsēta arvien ir mīnēta.